Arnis ir boksa pasniedzējs ar 15 Latvijas rekordiem un vairākiem meistarsacīkšu tituliem. Boks neesot tikai sišana, tas esot rūpīgs treniņš ar sevi. Kad bija pēdējā reize, kad jūs kāds sportiskas aktivitātes veicāt? Es tās baigi tizli, jā. Pie tevi nāk arī meitenes? Nu... Meitenes, sievietes, jā. Omas. Omas nāk. Arī. Man visādi sporta veidi un profesija pārstāvi ir, bet balerīna pie maniem vēl nebija bijusi. Nu, pagājušā nedēļa atnāca balerīna 10 gadīgi. Tagad uz skrien skaties sevi spogulē. Un sits taisnas sitiens. Tu nevar nevien brīdī atlikt kaut kur apakaļ un attelpoties. Vai arī bēgt no pretinieku. Šeit ir jāstājās tajai patiesībai priekšā. Paldies par patiesību. Visi bokseri ir racisti. Ja godīgi, man vēl neviens nav izvedis no pacietības. Neviens. Mēs pamēģinās. Jā. Es pateikšu pilnīgi godīgi. Profesionāli meitenes trenēt ringam man nepatiktu. Bet to treniņu, ko var iedot, ko boks sniedz, kā vispār kā fiziski, kā garīgi, mentāli un tā tālāk treniņu priekš cilvēka, kurš nav profesionāls vai boksers, vienkārši kādas profesijas pārstāvs. Tas ir, nu, tas ir kaut kas, par ko varbūt ļoti daudz vispār nekad nav aizsapņojuši. Nemāk vienkārši ar tām kājām sisti. Pareizi. Bokseri? Nemāk. Zini. Māk lekt, asisti nemāk. Tu man atkal provocēji, ja? Sākumā vispār inventārs īsti nav vajadzīgs. Ar to inventāri tā, ka tas nāk ar laiku. Pasties, National Geographic, tā kā lavas uzbrūk saviem medijumiem, upuriem. Kā viņš šitā iet? Vai viņš reāli lavās šitā pēc iespējas tuvāk zemē un stabilāk? Ko? Okay. Tu esi tādu pat lava? Jā. Aiziet! Kas ir vēl viena, ko nevajadzētu aizmirst elpot? Pušat ārā gaisu. Tu nesūti tur uz jogu elpot? Nē. Es pats esmu joga. Tas bija labi. Aiziet. Viens. Un visām sievietēm, kurām es esmu strādājis, viņam taisnie nesanāk, sen nesanāk. Kā saka, uzsit no apakšas, tur uzreiz aiziet. Ja tu nebūtu boksers, kas tu būtu? Mākslinieks. Kāds? Kaut kāds mūziķis vai kaut kāds rakstnieks? Baigi atšķirīgi klausies mūziķis vai nu rakstnieks kā, vai tad, boksers? Kur? Rakstnieks. Rakstnieks ir tas pats mūziķis, tikai viņš raksta ar burtiem. Mūziķis ar notīm. Starpība jau nav nekāda, kā tu tās emocijas liec uz ārā.